Re, viss ēters ir te! Mūziķis, dziesminieks, bet nu jau jāteic arī rakstnieks. Jā, nu tā šie tituli pamazām nāk klāt. Tā var teikt arī pēc pirmās grāmatas iznākšanas droši vien. Bet fakts tiešām iznākusi mūziķa un dziesminieka Kārļa Kazāka. Pirmā grāmata sākums mūs atrod pats. Kopš 2012. Gada Kārlis ir organizējis muzikālus koncertceļojumus ar velosipēdiem, velomūzika, mainot koncertus pret naktsmājām. Daudz vieta ir izbraukāts, daudz, protams, cilvēks satikts, daudz piedzīvojumi. Bijis neizbēgami, un tas viss ir nonācis grāmatā, un šorīt Kārlis Kazāks pie mums arī ir grāmata. Jā. Labrīt. Labrīt, Kārli. Mēs labrīt. Atsveicam. Labrīt, paldies. Tiešām mēs drīkstam piešķirt titulu rakstnieks. Vai nē, man šķiet, ka tas ir tāpat kā ar dziesminieks. Bet nu tā pamatīgi. To piešķiri nu, jau cilvēki, kas lasa. Nē, ķieģelis sanāca diezgan ķieģelis. Es skatos, 334, nu, protams, ka tur vēl vairāk priekšvārds izvēts lapuses. Tā uzreiz, kā sēdās, tā pierakstījās viss? Vai tas bija grūts darbs, grūtāks nekā tāda braukšana? Nu, tas ir tas ierobežojuma laika blaknes, kā es saku. Ka mūziķiem neļauj spēlēt, tad viņi sāk nodarboties citām muļķībām. Bet es mazliet gribētu atgriezties pie tiem pirmsākumiem 2012. Gads mainīt koncertus pret naktsmājām. Nu, uzreiz tā tas nebija tāda ideja. Sākumā mēs vienkārši vairāki cilvēki pamazām savācāmies čupiņā un izdomājām, ka mēs gribētu braukt riteņiem. Bet tad mēs secinājām, ka mēs visi esam muzicējošie. Juris Kroičs, kas par Stobis, Māris Bīmanis. Un mēs domājām, kā mēs tā brauksim. Paņemam līdzi kaut kādus instrumentus un paskatāmies. Nu, varbūt kaut kāda mūza atnāk īpašā kaut kur pa ceļam. Laikam jau atnāca jau, nu, jau ir 10 vasaras, nu jau būs nobrauktas. Un... Bet kā tas viss tur notika uz vietas? Repertuārs jau koncertu programma mums nebija. Es pieļauju, ka tā bija tāda vietas, apstākļu un vēlmes rosināt, kā kurā vietā saliekas. Tā tas arī tiešām notika. Nu, pārsvarā velomūzikās nu jau ir iegājies, kas skan manas dziesmas un pa kādai tautas dziesmai, jāsaka godīgi arī autortiesību dēļ, jo tad es esmu tas, kurš pats savu repertuāru drīkst izpildīt, un neko par to sev nemaksājot, bet cits autors mēģina neaiztikt. Bet tieši tāds arī bija pirmajā reizē, mēs pirmajā vakarā apsēdāmies, nu, ko spēlējam, kas tagad mums ir prātā. Un tā tas pamazām pārauga, mainījās cilvēki apkārt, nu jau pēdējos gadus ir daudz vairāk dāmu nekā kungu brauc ar riteņiem. Ir gan Karina Tatarinova, gan Maija Ušča, bas-gitāristi. Tas koncerts sastāvs ceļos. Jā, tas mainās palūstoši. Protams, ka mainās arī publika, mainās dažādās vietās. Kā vispār publikas tāds temperatūras mērījums arī izdevies šeit grāmatā? Es domāju, vai tā var vispārināt par reģioniem vai par novadiem? Es domāju, ka jā. Nu, principā jau velomūzika droši vien arī bija pie vainas tam, ka vēlāk tik, nu, tā par raidījumi dzirdi balsis. Par izloksnēm, jo tieši velomūzikā es tās izloksnes arī visvairāk jau saklausīju un sāku saprast, ka mēs ne tikai skanām, bet mēs arī esam dažādi. Vai tas ir Mazirbē vai Krāslavas pusē, mēs esam ļoti dažādi ļauži. Tiešām vietas. Jā, vairāk nekā 300 lapuses, vairāk nekā 5000 km nobraukts, bet vietu daudz, cilvēku daudz satikt, bet ir kāda vieta, kas nu, tā īpaši palikusi atmiņā, par ko īpaši sirds silta? Oi, tādas droši vien varētu skaitīt, un skaitīt nedrīkst, jo pat neko sākt izcelt. Ir brīnišķīgi piedzīvojumi gan Īdeņā, gan... Labi, tad es pajautāšu citādāk. Ir kāda vieta, kas nu pārsteidz tik ļoti, ka tas bija absolūti negaidīti? Man šķiet, es saku, varu nokļūt vietas nosaukumu. Man tā bija Kankaļu baznīciņa, kas ir tepat Sēlijas pievārtē mežu vidū katoļu baznīciņa koka, uz kuru ved vairs tikai iemīta taciņa, bet baznīcā reizi gadā notiekot dievkalpojumus. Es tad nu visus katoļu cilvēkus aicinātu to baznīcu atcerēties un drusku sapucēt un sakopt. Nu tiešām šeit uz grāmatas vāka mēs redzam, nu te ir nosaukums pēc nosaukuma, dažādas vietas. Slutiši, Tartaks, Malnavas, Kurdaliena, Lēnas, Dvieta, Eglainas, Obata, Gārsena, Elkšņa, Čornaja, Stirniena, Skaista, Zvārtava, Bukaiša, Līzes, Pastkorna. Es pat izlasīju divas rindiņas no tajai, nu viss norakstīts. To visu ar velosipēdu, vispār arī nu, tā normāli fiziski, un tā var izbraukt, tur nevajag tad motorizēto brigādi, es vienkārši skatos uz to apjomu. Velosipēds ir labākais transports Latvijai. Tas ātrums, ar kādu tu pārvietojies, ļauj daudz vairāk pamanīt, sasmaržot, satikt cilvēkus, jo ar mašīnu mēs paši zinām, mēs nu, labākajā gadījumā aizkāpsim vienā benzīntankā, braucot uz Daugavpili. Ar velosipēdu, lai aizbrauc uz Daugavpili, būs jāiebrauc diezgan daudzās vietās, būs jāsatiek diezgan daudz cilvēku, daži suņi. Un katrā ziņā piedzīvojumi būs vairāk. Kā tur ar to fizisko izbraukšanu?
Nu, ir cilvēki, kas pēc pirmās dienas saka, ka pietiek. Nekā vajadzīgi arī uzstājība. Bet pašam 9 gadus izdevies. Bet tas, kas ir brīnišķīgi, ka dāmas brauc pacietīgāk un spēj nobraukt tieši tos pašus attālumus, tikai viņas to dara citādāk. Viņas kalnā var vēl spēt uzstumt. Vīri jau nevar viņiem. Kāpēc jāmok tiešām? Vīriem jāmen jāplēš ķēdes. Un skat, ko var mācīties, ko var izgūt arī no šādām smalkām lietiņām. Viena lieta, kas tagad noteikti daudzas arī nu tā, garīgi vai no publikas satikšanas viedokļa mulsina. Mēs nebūsim dikti atsvišinājušies šajā laikā, kā tu saredzi tas nu, kontakts savstarpējies starp cilvēkiem. Tagad tās visas vasaras braukājot, satiekot klātienē, nu tagad jau klātiene un socializēšanās drusku jā, kā lamuvārds reizēm pat. Jā, un arī pats tagad, kad vasarā kā drīkstēja sākt muzicēt, pirmo reizi, ka uzkāpu skatuvis, es sajūtos ļoti jocīgi, jo vairs nav pieraduma satikt cilvēkus. Tad pēkšņi tev pašam ir jāatbild uz visiem jautājumiem, kāpēc tu esi uzlīdus uz skatuvis, ko tieši tu te gribi darīt. Un tā ir tāda jocīga sajūta, ka mēs, nu, mēs mācījāmies drusku no jauna, gan apmeklēt pasākumus, gan viņos uzstāties. Nu, tikko bijām drusku pieraduši, izskatās, kā kal varēsim mācīties, kā ir. Kā ir pasēdēt mājās? Es varbūt galvenais, kā tu saki, tiešām to skatīties caur prizmu, mācīties. Kaut ko no tā visi iemācīties un bišķi pēc tam atkal labāk. Nu jā, un man jau, es nevaru sūdzēties. Man iepriekšēji ierobežojumi nāca ar grāmatu. Nu, jāpadomā, ko tagad. Pašmācīts rakstnieks tagad varētu teikt. Bet tev līdz ir ģitāra. Tas nozīmē, ka mums šorīt ir arī tas gods un prieks. Es nodziedāšu vienu jaunu dziesmiņu. Lūdzu. Saulē aus, un gaisma visu neapsekto saskrāpēs. Tīklu aus, augstāk par pēdām es varu nepaspēt, bet es ticu, ka tu spēj. Mani sev pielīmē, skalot nos, lai pāri nieka strautam brienot, es noturos. Lai rīta rasa no tavām pādām, mani nevarētu noskalot nos, lai pāri nieka strautam brienot, es noturos. Uz tavu kāju pirkstu satradīs tīklu haus, pārtraukt liks un pavedienus saplēsīs, bet es ticu, ka tu spēj mani vēl pasaudzē. Es noturos, lai rīta rasa no tavām pādām, mani nevarētu noskalot nos, lai pāri nieka strautam brienot, es noturos. Kārlis Kazāks. Dziesmas nosaukums? Vēl nav. Vēl nav. Es izdomāju. Pilnīgi ekskluzīvi. Jauns gabals, kas vēl pat nav nominēts vēl ar nosaukumu. Liels paldies par sarunu, par to iedvesmas momentu, gan par velo braukšanu, gan par muzicēšanu, gan par cilvēku satikšanu. Es domāju, ka nu, būs jau atkal tas siltais laiks un tas atvērtais laiks, kad mēs varēsim atkal Rīvā cildos raunā Oliros Mortangā amjūdzē grāmatā pamūžā Dunavā sēdā kūkās dieviņos un viskaut kur citur pabūt un arī grāmatu lasot. Paldies, un ir daudz vēl vietu, jā. Ir kur braukt. Paldies, Kārlis Kazāks, un par savu jauno, par savu pirmo
un reizē ar jauno grāmatu sākums mūs